Pēteris Tomiņš vada operāciju bloku Gaiļazara slimnīcā. Pagājušajā nedēļā te notika 270 operācijas. Lēmumi jāpieņem ātri, bet pārdomāti. Līdzīgi Robertam Stašīnskim. Viņa pārziņā intensīvās terapijas klīnika. Abi pat nepieļauj domu, ka varētu neiet uz vēlēšanām. Es nepiederu pie tiem, zini, kas ņergst un vaid, ka te jau neko nevar, un te jau nekas nesanāk, un viss ir slikt, un jēgas nav. Es iešu tāpēc, lai es iegūtu tiesības atvērt muti un paprasīt to jēgu. Vai es esmu sagaidījis no tiem cilvēkiem tos darbus, par kas bija solīti, un šur tur arī tie nav, līdz ar to man nav katru gadu bijis, ka tikai par vienu un to pašu partiju. Pret reklāmas kampaņām ārsti esot pilnīgi imūni. Viņi maz skatās televīziju, maz klausās radio un esot imūni arī pret aģitāciju. Un piekrīt, ka arī paši izvēlētie kandidāti nebūtu nav perfekti. Man arī tur daudz kas nepatīk tiem, par ko es balsošu, bet nu vienalga es iešu un balsošu par viņiem. Jo no viņiem es tomēr tā kā sagaidu vairāk nekā no tiem pārējiem. Svītro arī? Svītroju, velku krustus. Tāpat kā medikamentam ir gan labās lietas, gan arī blaknes. Ja? Un tā, ka arī šī brīdī mēs apsveram visu plusu un mīnusu, un ja tie plusi vairāk, tad tas ir tā ir mana pareizā izvēle. Nu, ko es no tās Briseles sagaidu Latvijā, ir divas lietas, ko es tā kā gaidu pastiprināti. Varbūt, ka tā Brisele beidzot kaut kā piespiedīs mūsu tiesību sistēmu, sākt strādāt normālā tempā. Un otrs, kas man sevišķi nervozē, es saredzu mēģinājumus Latvijas tajā vidē piegriezt skrūvus vārdbrīvībai. Dažāda veida drošība, iekšējā, ārējā un katra indivīda personīgā drošība, tas viennozīmīgi jautājums numur viens. Tomiņš noteikti balsos iepriekš ceturtdien vai piekdien. Stašīnskis īstajā vēlēšana dienā šo sestdienu. Aiki Inci Varžupīckis, Latvijas televīzija.